Re, viss ēters ir te. Karavīra rūdījums. Vai to var pārspēt? Vai to var samēroties? Bet varbūt to var īslaicīgi pamēģināt un reizē pārbaudīt arī sevi. Tā saucamais Army Tough Run, īpašais skrējiens, ko organizē bruņoties spēki, ir mūsu dienas kārtībā pat laban, un Ilze noteikti jau tādā īpaši skarbā tough vidē ir devusies, lai pastāstītu vairāk. Labrīt! Labrīt! Jā, labrīt. Labs tāds sportisks izaicinājums ir gaidāms nākamnedēļ, kad Nacionālie bruņoties spēki aicina uz šķēršļu skrējienu. Vairāk par gaidāmos šķēršļu skrējienu un par to, kas tad ir Army Tough Run, varēs pastāstīt mans šī rīta viesis Jānis Miķis, speciālo operāciju pavēlniecības virssežants. Labrīt, Jāni. Kas tad īsti ir Army Tough Run? Labrīt, Ilze, labrīt, skatītāji. Tad Army Tough Run ir šķēršļu skrējiens, ko organizēja Nacionālie bruņotie spēki, izmantojot gan dabiskus šķēršļus, kas var būt viss, ko mēs redzam uz zemes, ūdens, kalni, meši, koki, gan arī mākslīgi šķēršļi, kas ir cilvēki radīti. Bet vairāk Army Tough Run es aicinātu uztvert kā stāstu, ko veidojam mēs visi kopā, bruņotie spēki karavīri un Latvijas iedzīvotāji, kur katrs šajā stāstā var izdzīvot sev kaut ko jaunu, sev kaut ko unikālu. Un vienam tie var būt svētki, vienam tā var būt sacensība, vienam tas var būt izaicinājums pārvarēt pašam sevi. Un jā, aicinu tikai nākt piedalīties un piedzīvot šo unikālo stāstu sajūtu un veidot šo stāstu mums visiem kopā. Tātad 30. jūlijs, kur tas notiks un tik tiešām plecu pie pleca būs iespēja ar karavīriem pārbaudīt arī savas sportiskās spējas? Jā, 30. jūlijas Sigulda, Kaķiškalns, lieliska vieta vispār, kur būt un kur sportot, izmantojot Gaujas, Senlē un Siguldas skaistās ainavas. Ierodamies sestdienā un piedalamies sacensībās. Kādas distances būs pasākuma apmeklētājiem pieejamas un ar ko tās ir īpašas? Mums visam kopā piedāvājam 4 distances. Jaunsardzes distance, kas ir jauniešiem no 14 līdz 18 gadiem, un mēs viņu esam nosaukuši 4,6 mm, tad mums ir tautas distance 5,56 mm, tad mums ir elites distance 12,7 mm, un komandas, kur skrien trīs komandas dalībnieki, un parasti tas ir viņiem līdz kāds apgrūtinājums tiek iedots pārvarot visus šķēršļus, tā ir arī 5,56 mm distance. Kāpēc distances ir veidotas atbilstoši munīcijas kalibram? Ņemot vērā, kad bruņotie spēki, militāra organizācija, tad domājot par to stāsta veidošanu, ko tad es jau pieminēju sākumā, mēs vēlējāmies tās distances arī atspoguļot kalibru veidā, kur tad jaunieši, tas ir tāds mas un ģestrs kalibris ātris, bet ne ļoti tālu spēlējoši, tad tauta tas jau ir tāds standarta kalibris, kur iedarās gan rīziep kurš, savukārt elite, tad mums ir tāds pavisam jaudīgs kalibris, kur ir vajadzīgas kārtīgas spējas distances pievarēšanai. Vai nākotnē varētu gaidīt arī kādu artilērijas munīcijas kalibram piemērotu distanci? To mēs varam skatīties uz nākotni, bet pagaidām mēs paliksim pie esošajiem kalibriem. Kā ir ar līdz atbraucējiem, līdzjutējiem, ģimeni un draugu? Vai esat padomājuši arī par viņiem? Noteikti. Tas, kā mēs skatāmies uz šo pasākumu un arī, ko saka bruņoto spēku komandieris, ka šī ir iespēja pateikties mūsu karavīriem par pašaizliedzīgu dienestu un Latvijas sabiedrībai par izrādītu uzticību. Un līdz ar to arī visi līdzbraucēji, kas ir vai nu bērnu, vai nu sievas, vai nu līdzjutēji, mums būs gan līdzjutēju atrakcija, kur varēs piedalīties un izcīnīt balvas, gan arī bērniem būs piepūšamās atrakcijas, kur dzīvoties. Taiskaitā būs iespēja iepazīt militāro tehniku klātienē, apskatīt un iespējams arī pamēģināt. Nu, katrā gadījumā skriet un vēl pārvarēt šķēršļus nav nekāda joka lieta, bet ko paši dalībnieki no iepriekšējiem gadiem saka, kas ir tā pievienotā vērtība no šī pasākuma? Šeit varētu uzskaitīt ļoti daudz lietas, bet tas, ko es gribētu minēt, viens tā ir kopā būšana, tā ir karavīra ieraudzīšana neformālā vidē, kad es varu, vai Latvijas iedzīvotājs var pieiet klāt karavīriem un prasīt, beigās, ko tad tu dari, kas tu esi, kāds tu esi, iepazīt karavīru nedaudz tuvāk. Bet
Arī par pašu skrējienu mēs esam padomājuši, lai skrējiens paliktu atmiņā, iedot katram skrējiena dalībniekam medaļu. Tātad veicot distanci, katrs jau dabūna medaļu. Atgādināšu tikai to, ka skrējiens ir pilnībā bez maksas. Un taiskaitā, ņemot vērā šo, mums ir arī lielisks balvu fonds, kur tad balvas ir pat līdz 250 eiro vērtībā. Tā kā tā dienu pavadot šādā aktivitātē ir ļoti daudz iegumu, kur ir pozitīvas emocijas, taiskaitā balvas, atmiņas, jā, ļoti daudz. Tātad savas sportiskās spējas un izturību jau nākamnedēļ varēs pārbaudīt tādi spēcīgākie. Man šorīt arī ir speciāls uzdevums pārvarēt šo šķēršļu joslu. Nu, raudzīsimies, kā man tas izdosies. Kā ātri nesanāk, kā gribētos. Ilze, toreiz saņemies vēl drusku, daži metri vertikāli. Tie, tur, bet paskaties, labi sanāk, labi rītī. Sanāk. Malacīt, es domāju, ka viņi ir patrenējusies. Tā kā vāvere pa ko, Ilze, tikai tagad turies.